Esam atklājuši Kim sezonu ar divām izstādēm, ar britu duetu Semiconductor un ar Kasparu Podnieka izstādi Neparasta vieta. Darba Black Rain izeja materiāls ir neapstrādāti attēli, kur saņemti no saules izpētes dviņu satelītiem stereo. Izstādes autori ir mākslinieku kolektīvs Semiconductor, kur faktiski ir divi mākslinieki, Rute German un Joe Gerhards no abdivi no Anglijas. Attēlos redzams saules vējš un saules atmosfēras ārējās lāņa izvirdums starpplanētu telpā. Garāmējošās planētas, komētas un piena ceļš. Faktiski tā ideja viņiem ir izmantot neapstrādātus šos te attēlus un no viņiem veidot jaunu video materiālu, kas ir savā ziņā, teiksim, nu tāds poētiski izzinošs materiāls manā skatījumā. Viņi strādā arī ar dažādiem citiem zinātniekiem, teiksim, tāds zināmākais varbūt darbs, kas arī ir rādīts Rīgā, ir filma Magnetic Movie, kur viņi savā rezidencē bija pētījuši magnetisko lauku iedarbību un to, teiksim, kā izstāstot, kā zinātnieki raksturo šos te magnetiskos laukus, viņi bija mēģinājuši attēlot šajā filmā. Filmējot visdažādākās elektriskās ierīces, teiksim, telpas, ārpus telpām, un pa virsu animējot tam, teiksim, to, kā varētu izskatīties šie magnetiskie lauki, ko izstaro dažādas tās ierīces. Tā filma sacēla mazliet tādu tā kā ažiotāžu zinātnieku aprindās, kad viņa iznāca, ja, jo bija tā kā tāds pārpratums un neizpratni, kā tad tā pēkšņi kāds ir atklājis, ja kādā veidā varētu padarīt redzams magnetiskos laukus, bet, protams, ka tā bija, nu, teiksim, mākslinieka paša interpretācija. Šī izstāde ir apskatāma spīķeros, Kim telpās, Rikscē galerijā otrajā stāvā, un viņa darbos liesas līdz 7. februārim. Kādam taupāt arī aizskatās laikmetīgās mākslas centram? Nezinu, kaut kam jābūt ar tādam degošam, nu, droši vien kaut kādām neon lampām. Nu, es jau ceru, ka spīķeri vispār attīstīsies un būs tāds kultūras centrs, kur avantgardistisku mākslu var tiksim, tikt rādīt, kur viņi var tikt veidot, jo katrai pilsētē ir vajadzīgs šāds centrs, un Rīga nu, ir sācis veidoties šeit. Šī gada ietvaros mums ir plānotas vairāk nekā 20 izstādes, gan latviešu jauno mākslinieku, gan ārvalstu jauno mākslinieku. Mēs uzsākam sadarbību ar Latvijas Universitātes kognitīvo zinātņu un semantikas centru, būs brīnišķīga. Pamatā ārvalstu filozofu, lekciju, programmu un daudz citas aktivitātes. Tā kā aicināt visu sekot līdz jaunumiem Kim LV mājaslapā un var tikai apsolīt, ka būs ļoti kvalitatīva un ļoti daudzveidīga programma. Gan Kaspara Podnieka izstāde Neparasta vieta, gan tandēma Semiconductor video instalācija Black Rain apskatām apmeklētājiem līdz 7. februārim.